patīk geji. Realitātē, ja tu neesi gejs, lesbieta vai kas no LGBT kultūras, nezini, kā mēs jūtamies. Tev varbūt ir ideja par to, kā mums ir, bet tu nezini. Tie, kas tādas lietas dara, ir pelnījuši nāvi. Latvijai ik viens cilvēks, ik viena ģimene, ik viena savienība ir nepieciešama, jo mēs jau tā esam mūsu valstī ļoti maz. Latvija visu, gan OECD, gan Eiropas Savienības valstu vidū ir pārliecinoša līdere skolēnu savstarpējās izsmiešanas un vardarbības ziņā. Man apcēla no 2. klases līdz šodienai. Es sākotnēji skolā biju tā, kuru apcēlu. Es atceros uz gaitiņiem, es gāju tā gar sienu, tā kā filmās rāda tā. Manā skolas laikā vienīgā ziepa, ar ko es dabūju saskarties, bija tas, ka mani vecāki nebija tik turīgi. Es pati esmu bijusi tādās situācijās, kad mani nesaprot. Man pilnīgi noteikti ir diezgan sāpīga pieredze ar to, kā ir, kad tevi apceļ, apsmej, aprunā. Ja tā godīgi, tad, kad es uzaugu skolā, arī mani diezgan daudz apcēla. Skolā es pats apcēlu citus. Dažādas varbūt situācijas, bet man liekas, ka jebkurš cilvēks varbūt ar to saskarās. Es neesmu bijis gluži tas, kuru apceļ, un es arī nekad neesmu bijis gluži tas, kas apceļ. Es esmu bijusi apsmieta, izstumta, lai gan varbūt kāds varētu neticēt, bet tā ir bijis. Man ir bijis arī liekais svārs un visādi, tā ka pašai žēl uz sevi skatīties. Man veselu gadu katru dienu man sita no citām klasēm. Katru dienu es atceros, man bija galva iebāzta podā. Pasaule mainās, mums jāmainās to līdzi un jāpieņem ir dažādība. Because I am a bi-gender person. Tās lietas, kuras mēs neizvēlamies, bet lieta, kuru mēs izvēlamies apzināti, ir to, kādi mēs esam cilvēki. Mēs varam arī šo citādo nepieņemt. Tas var būt arī mums nesaprotams, taču iecietība man šķiet nozīmē to, ka mēs nevēršamies asi pret šo citādo, pazemojot, aizvainojot, noniecinot. Latvijas sabiedrībā izpratnes un iecietības līmenis pret seksuālajām minoritātēm pēdējo 10 gadu laikā ir būtiski paaugstinājies. Tie bija 90. gadi, kad es pieaugu, un man personiski tiešām tas bija grūts laiks. Tāpēc es arī nevienam nepārmetu, kuriem ir bail no gejiem un lesbietēm, jo es zinu, cik man pašam bija bail no sevis. Cilvēki aplenca, un policija nezināja, ko darīt. Apzinoties to, ka esmu gejs tajā laikā, man arī likās, cik tas viss ir pretīgi. Iedomājies, kas manī darījās. Es atceros, man likās, ak, Dievs, kaut kāda geja tur ies, kaut kādas zilie. Un tad likās, cik tas viss ir. Tāpēc, ka tas viss gāja kopā ar seksu, ka tur nevar būt mīlestība, ka tur ir tikai pliks seks, ka tur ir krāpšanas, ka tur ir ņemšanās pa labi, pa kreisi, ka tur ir balīts. Un tas viss tika parādīts tik šausmīgi netīri, ka man arī likās. Un tāpēc es atceros, ka toreiz ar to domāšanu man likās, ka es nevēlos, pat ja es esmu, es nevēlos tāds būt. Lūdzu, liciet man mierā, es negribu. Es būšu kas cits. Viss, kas saistīts ar seksualitāti, tāda sajūta, ka LGBT kopienai viss ir saistīts ar seksu. Un tad ļoti bieži es saku, ka arī ļoti daudz cilvēku aizmirst par vienu citu seksualitāti. Un tā ir heteroseksualitāte. Tā, kas ir plašāk izplatīta. Arī jūs domājat par seksu visu laiku? Mums ir tieši tāpatās. Mēs esam īstenībā ļoti bieži tikpat garlaicīgi cilvēki kā visi citi. Mēs ejam mājās. Mēs gatavojam ēst, mēs skatāmies televizoru ļoti bieži. Un tā kā ja cilvēkiem liekas, ka jūs tur visus skatīsieties, ja lesbieti ieiet, tad jūs visus skatīsieties, nē, nevajag varbūt sevi celt tik ļoti augstu, viss man neinteresē, ja būs kāda smukāka meitene. Protams, ka es varu aci uzmest, bet es neeju lupīt, es atvainojos. Tas ir kaut kāds absurds.
Un mēs arī svinam šo mūsu savienību, mūsu mīlestību, kur ir patiesa, kur ir tīra. Es domāju, runāt noteikti par to vajadzētu. Pa visu sabiedrības tādu kā viedokli grūti teikt, bet liela daļa, ko es redzēju, protams, ka ir skepse, ir rezervētums, ir tāda ieturētība, nedaudz tās nihilisms, protams, pret to visu, kas ir saprotams. Tas ir kaut kas jauns, tas ir kaut kas neizprotams, nepieņemams. Vēl jau vairāk, jo kopš bērnības tev par to arī nekad nav stāstīts, nekad ģimene viens par to nav runājis, tā tāda tabū tēma. Es to, ka tu pieaudz, tu jau baigi atklāt par to nerunā. Bija vienkārši daudz tēmas vēsturiski, par kurām nerunāja tagad, bet homoseksuāli tāpat vienmēr ir eksistējuši. Būt gejam nav ne slimība, ne kaut kas netīrs, ne kaut kas izlaidīgs, nekas. Tas ir vienkārši cilvēka dzīvesveids, tāds pats kā visi pārējie dzīvesveidi. Bet visvairāk es gribu teikt Latvijas gejiem un lesbietēm, ne tikai jauniešiem, bet arī tiem, kuri jau ir gados, nāciet ārā no sasodītā skapja. Būt skapī šajā kontekstā nozīmē visu laiku melot visiem, kas jums ir apkārt, kas nozīmē, ka jums ir jāatcerās, ko jūs esat stāstījis katram cilvēkam, un jūs sāpināties tālākos melos. Tas ir pirmkārt. Otrkārt, jūsu draugi, un it īpaši jūsu radinieki, un it īpaši jūsu mammas nav stulbi. Ja jums ir 48 gadu un nekad nav bijusi draudzene, mamma droši vien kaut ko saprot. Bet es domāju, tur tas iekšējais saspringums, tā spriedze ir tik milzīga, ka viņiem jau kaut kāda simptomātika izlīdīs jau pirms tam. Diezgan izteikti. Vai nu viņi būs mentāli vai fiziski, tad jāskatās. Ja mēs runājam par mentālu, tad tie var būt kaut kādi trauksmes traucējumi, varētu būt kaut kādas depresijas epizodes, varētu būt kaut kādas neizprotamas, piemēram, noslēgšanās epizodes, agresijas epizodes, piemēram, tas tā vispārinot nedaudz. Vai somatiskā veidā, fiziskā veidā, kā simptomi. Kaut kādas visu laiku sirds klauvas, kaut kādi miega traucējumi, kaut kādas elpošanas grūtības, kaut kādas komunicēšanas trakta traucējumi, hormonālās izmaiņas veidoties kaut kādā brīdī. Tas kaut kur parādīsies, jo tu visu laiku mēģini būt spriedzē, konstantā visu laiku. Man ir smiekli nāk par to slaveno slaucienu genders nāk. Nekāds genders nenāk. Man nav nekādas vēlmes, lai visi saplūstu un būtu viens kaut kāds vīriešu sieviete. Pilnīgi nē. Cilvēki, kas strikti sevi jūt kā sievietes, jā, paliekam vīrieši, bet nevajag aizmirst par to viducīti, kaut kādu pelēko zonu, kur cilvēks neviens, ne otrs īsti. Un tāpēc būtu jauki tā neutralitāte, ja viņa būtu arvien vairāk. Un tāpēc es domāju, ka noteikti būtu forši bērniem rādīt iespējas, ka var dažādi. Pretēji dažu homofobu apgalvojumam, ka LGBT lietas ir ievazātas Latvijā no rietumiem, tad man jāsaka, ka es esmu uzaugusi Jelgavā. Attiecīgi, manā kaut kāda seksualitāte un vispār tā personības nobriešana kopumā, protams, ir norisinājusies pilnīgi tādā tradicionāli latviskā vidē. Mums ir forši piemēri, kur tiek pieņemti jaunieši. Mums ir pavisam bēdīgi stāsti, kuriem ļoti bēdīgas sekas ir bijušas un ko mēs negribam redzēt. Bet, diemžēl, vēl ir viena lieta, ka mēs par to nerunājam. Un tad, kad mēs nerunājam par to, kur jaunietis var meklēt arī palīdzību. Vai jebkuru jautājumu ņem pēc būtības homoseksuālisms tieši tāpat? Vai bērns ir informēts par pasauli, kā viņa ir uzbūvēta. Ja viņam laicīgi par to stāstīja, viņš ir bijis vidē, viņš saprata, kas tas ir, bet viņam ir palīdzēts saprast, kādas ir viņa jūtas, ka viņš nonāk līdz pusauģu vecumam, viņš nebūs apjutis. Jo viņš zinās, tie ir tie, kuriem patīk tas, bet man patīk šitas. Mēs varam tikai fantazēt, kā tas ir. Ja piemēram, kad dzimšanas bērns jau ir homoseksuāls, piemēram, varbūtība tāda, tad viņš jau dzīvojot ģimenē, kur viņš redz, ka visi ir hetero, varbūt pat brālis ar māsu arī jau, viņš jau jūtās neiederīgs tur. Viņš ir citādāks, vai viņi ir citādāki, viņi ir tādi, ne tā kā pārējie. Un kā vispār par to runāt, un kaut kur iekšēji neizbēgami, lai cik labi un forši vecāki būtu, viņi neizbēgami viņu saskatīs kā citādāku. Bet, ja šī ģimene vienmēr ir bijusi pieņemoša pret šo jautājumu, vieglāk būs tā situācija kaut kādā ziņā iziet cauri. Iet klāt 3-gadīgam un teikt, šodien parunāsim par to, kas ir geji.
tā ne pa vienu tēmu mēs nerunājam, ne seksualitātes tēmu, ne reproduktīvo veselības tēmu. Tiem visiem procesiem būtu jābūt tādiem dabiskiem. Jā, tā ir. Pasaulē ir dažādi. Ir sievietes ar gaišiem matiem, ir sievietes ar tumšiem matiem. Jā. Ir cilvēki, kuriem patīk savs dzimums, ir cilvēki, kuriem patīk pretējais dzimums. Un tad, kad pienāk šis vecums, par kuru vecāki nerad noraizējas, un arī skolotāji, ko mēs darīsim, tuvojas šī trakā pubertāte, kas sāk trakot hormonu, un tiešām bērns pats nesaprot, kas un kā. Tajā vecumā, ja mēs sāksim runāt, tas būs daudz pa vēlu. Visticamāk, bērns mums nejautās, jo viņš jau sen būs atradis atbildes kaut kur citur. Un tas kaut kur citur būs draugi, tas kaut kur citur būs internets. Pašā sākumā es nevienam to nestāstīju. Man viena no pirmajām domām, ko es atceros guļot vakarā gultā, bija: ak, nē, mani vecāki. Tā doma ir tāda, ka tā man nebūs vīra, bērni, tas ir vispār cits jautājums, bet tajā brīdī man likās, nebūs vīra, nebūs bērna, ak, nē, ko mani vecāki teiks, nabadziņi. Es par sevi tā kā īpaši nepadomāju, bet jā, tās pirmās domas bija, kas nu? Un, protams, ar vecākiem to sāku pirmās tāda komunikācija bija tikai, kad man bija 19 vai 20, kad es jau mācījos universitātē, kad man bija kaut kāda pieredze ar vīriešiem bijusi, kad es kaut kādu iepazinies ar nenormāli interesantiem draugiem, kas bija geji, un man tas likās nenormāli forši, un tad man bija par ko runāt. Man ir tādi draugi, tas un šitas, un tad tas viss pavisam savādāk pamainījies. Un, protams, ka tas vecāku atbalsts būtu bijis savādāks, piemēram, ja man būtu 11 gadi un šajā laikā, tikai tāpēc, ka par visu tiek runāts, par visu tiek diskutēts un tiek spriests, un visur tas tiek vienkārši normalizēts, kas arī ir norma, un tas būtu divreiz vienkāršāk. Nebija jau jēgas griezties pie vecākiem ar šiem jautājumiem, jo tāpatām kā tev, es pieļauju, ka arī mani vecāki par šo nerunāt. Bērnībā, kāpēc pieņemsim negāju tēti runāt šos jautājumus, jo bija kaut kāda situācija, kur viņš arī, tie taču zilie, un visu uzreiz man tajā mirklī, es zinu, ka tēvs nebūs tas cilvēks, pie ko es iešu un runāšu par šiem jautājumiem. Es neesmu runājusi ar tēti atklāti. Man šķiet, ka viņš zina, viņš atbalsta manu šo drag kinga tēlu. To viņš visu saprot un zina, bet es neesmu pilnīgi droši. Man ir bail viņam jautāt to vienu liktenīgo jautājumu: hei, vai tu saproti, ka man patīk meitenes? Man jau šķiet, ka viņš arī zina. Ar brāli man vairs nav nekādas attiecības. Neesmu atkal konkrēti pajautājis: hei, vai mēs nerunājam tāpēc, ka man patīk meitenes, esmu homoseksuāls cilvēks? Man šķiet, ka tā varbūt ir. Bet es šo esmu tā kā, es viņu nerisinu šo jautājumu, tā varētu teikt. Viņš nav manā dienas kārtībā. Sorry, bet jā. Par ģimeni mums nekad nav bijis par to sarunu. Respektīvi, kaut gan es biju par tiem kopā 5 gadus, un man ģimene zināja par šo cilvēku. Tā kā pieņem, ka man draudzene, kā cilvēku, kurus dzīvoju kopā, bet nekad īsti nebija sarunas par to, vai šis cilvēks ir romantisks partneris, vai šis cilvēks vienkārši ir draudzīgs cilvēks. Kas būtu mans ieteikums vecākiem, ka jūs neesat par to atbildīgi, ka tā tas ir noticis. Jums nav par to jākaunās. Vienīgais, ko jums ir jāpiedāvā saviem bērniem, ir tā mīlestība, ko jūs kā vecāki varat piedāvāt neatkarīgi no tā, kāda ir šī seksuāla orientācija. Jo ja jūsu bērns ir ar citādu seksuālu orientāciju, tad tas izriet no kaut kādiem faktoriem, par kuriem vēl zinātnieki strīdās, par kuriem jūs neesat atbildīgi personiski. Un vienīgais, kas šim bērnam ir vajadzīgs tajā patiesībā ļoti mežonīgajā vidē, kurā viņš izies ar savu homoseksualitāti, ir vajadzīgs vēl lielāks jūsu kā vecāka atbalsts. Ja domā par bērnu, kurš ir iespējams homoseksuāls, iespējams, ja tās attiecības ir pozitīvas ar vecākiem, bērns visticamāk šīs savas bažas un šaubas runās ar vecākiem. Vecākiem izdarīt kaut kādus pieņēmumus, ja apgalvojumus, vecāki var kļūdīties. Un ja tas ir tajā trauslajā periodā, ka bērns pats nezina, nesaprot, viņš meklē ļoti uzmanīgi. Tādēļ tās attiecības ar to bērnu, arī seksualitātes tēmā, viņas būtu jāveido no paša sākuma. Lai tajā periodā, kad ir šī pubertāte un ir šis apmulsums, lai tas bērns varētu bez bailēm vecākiem pajautāt.
Protams, ja vecāki redz, ka pēkšņi bērns ir mainījies savā uzvedībā, savā attieksmē. Piemēram, visu laiku bija smaidīgais, 10-gadīgais puisis vai meitene, un viņš ir draudzīgs, un vienmēr labi izgulējies, labi mācās, viņam ir draugi, un pēkšņi kaut kas mainās ļoti fundamentāli. Viņš kļūst nomākts, neguļ, vai nēd, vai pārāk daudz ēd, nestiekās draugiem. Protams, ka redzīgam, dzirdīgam vecākam šī brīdī ir jājautā un jāsaprot, ka kaut kas notiek ar bērnu. Un tad jau ir jābūt šī sarunai, un tad ir jāmeklē palīdzību. I shared my gender identity with my mother a couple years ago, and it is very difficult for her to understand what does it mean. So she asked me to make some limitations on my gender expressions in front of her to be more conservative, to be more masculine. And I understand that we need more time to understand each other together, understand each other better, and to establish some better connection between us. But the time is required for it. Un arī es zinu, ka es saviem bērniem gribētu vienmēr nodot šo vēsti, ka neatkarīgi no tā, kas viņi būs, tā vecāku mīlestība viņiem vienmēr būs, un ka pats svarīgākais ir tas, ka viņi būs laimīgi. Man liekas, ka mēs varētu dot visu. Gan ko normālās attiecībās, gan māte vai tēvs. Mēs būsim divi forši tēti, kuri, mēs esam runājuši, mums būs meita vai vienalga puisis vai dvīnīši vienalga. Viņi būs vislabākie, visforšākie, viņiem viss tiks dots tiešām no mīlestības. Es domāju, mēs kā vecāki būsim tā kā diezgan advancēti vecāki, tāpēc, ka mums ir dzīvē nācies iziet daudzreiz vairāk cauri nekā sauksim to par vienkāršiem pāriem. Līdz ar to tad, es savam bērnam iemācīšu, parādīšu, ka pasaule var būt absolūti fantastiska un kad nebūs nekādu negāciju, kad viss ies uz priekšu un kad bērnam parādīja to vispasaulīgumu. Re, kur ir divas mammas, re, kur ir viens tētis, tikai viens tētis, viņam nav sievas, viņam nav mammas bērnam, un ka viss ir kārtībā, kad pasaule ir dažāda, ko būtu jāmāca katram vecākam, īstenībā savam bērnam būt atvērtam uz visu, ko tev dod dzīve. Pieņemsim, ka atkal šajā brīdī otrs variants. Bērns ir heteroseksuāls un viņš ir homoseksuāla ģimenē. Kā viņš tur jūtās? Tieši tāpat kā homoseksuāls bērns heteroseksuāla ģimenē, pilnīgi citādāks. Re, kur ir divi tēti, kuriem patīk savs dzimums, vai divas mammas savs dzimums, lai kā viņi mēģinātu stāstīt par pasaules uzbūvi. Bet, ja man patīk pretējs dzimums, ko man darīt? Es nekad neesmu redzējis, kādas tādas attiecības izskatās, kā tas ir. Tāpat kā homoseksuāls indivīds ir redzējis tikai heteroseksuāls attiecības. Viņš nezina, kā tas izskatās. Kā ir tā, ka divi vīrieši ir mīļi viens pret otru, vai divas sievietes viena pret otru. Es nezinu, kā tas īsti ir. Līdz ar to teikt, ka ir lielāka varbūtība, ka izaugs homoseksuāla ģimenē arī homoseksuāls, ir tā mazliet absurdi. Cilvēka seksuālā orientācija nekādā veidā neietekmē viņa vēlmi vai spējas būt par vecāku bērniem. Un, tas vienkārši ir tāds, pilnīgi, tas pat nav pseido-arguments, tas vienkārši, tā nav patiesība. Un homoseksualitāte, tas vispār nav nekas briesmīgs. Tīri tehniski seksualitāte jau veidojas kopš pašas bērnības, jau no kaut kāda 5-6 gadu vecuma, pēc dažiem pētījumiem un, teorijām tas sākas vēl agrāk, tīri pēc tā, kādas ir attiecības ar vecākiem, ar mammu, ar tēti, kāda ir izpratne par savu ķermeni, bet visizteiktāk tas attīstās šajā vecumā, ap 6 gadu vecumu. Un tālāk jau pēc tam uzplaukst jau pusauģu gados, protams, kad vēl vairāk aktualizējās jautājums par seksuālo identitāti, jo tur sākas jau, tā eksperimentēšana un iepazīšana, gan vēl vairāk savu ķermeņu, visādas pārvērtības notiek, savu dzimumu vai pretējā dzimuma ķermeņa iepazīšana, savu jūtu, savu fizisko vēlmju, fantāziju iepazīšana. It started in elementary school. I spent a lot of time at home, questioning my gender, questioning my identity. Well, at first, I didn't share it with anyone. So I spent time by myself,
having a lot of contemplations. But my classmates were not okay with my overall less masculine, less aggressive behavior. Un pašā sākumā vispār nebija neviena cilvēkam uzticēties, un viss tās sajūtas personīgi es caur sevi mālu viņus uz rīņķi. Man likās, kaut kas nav pareizi, un es atceros vēl lūdzu Dievam atbildes, ejot uz skolu, man likās, kas vispār notiek. Man likās, ka sākotnēji, jo es arī gāju kādreiz uz baznīcu, un es arī gāju svētdienas skolā, man likās, ka tas viss, kas notiek manī, tas viss ir grēks, ka tas viss ir nepareizi, un es visu laiku sevi durstīju ar domām, no kurienes nāk šīs domas vispār, kāpēc man viņas ir, un es centos viņas visu laiku noslāpēt, bet, protams, ejot gadiem, tu sāc saprast, ka tāds vienkārši es esmu. Tie 16 gadi īstenībā tas, ka tu sāc apjaust, sāc uzdot jautājumus sev, uzdot jautājumus draugiem, arī caur to kautrību, tāpēc, ka tu jau neko nezinies, par to nekad nav runājis, nevis par to visiem ir bijis kurš par jebkādu citu tēmu, izskatot par arlaulību bērniem, par šķiršanām un par krāpšanām un ģimenēs. Un tas bija visi, neviens neko par tādu nerunāja, tāpēc, ka tas nebija pieņemts, jo visas emocijas vienkārši tādu nebija. Es domāju, ka tā ir viena noteikti no lietām, ko es nožēloju savā jaunībā, ka es šī sabiedrības kaut kādas spiediena rezultātā un vēloties kaut kā izpatikt kaut kādām sabiedrības normām, dzīvojot tādu parastu jauniešu dzīvi, kur cilvēki veido attiecības un runā par attiecībām, ka es esmu mēģinājusi iekļauties tajā straumē un mēģinājusi veidot attiecības, piemēram, ar kādiem puišiem. Un nerad bērnos, ja jauniešos ir tāds apmūsums, man patīk puiši, man ir forši draugi, ja meitnēm, man ir forši draudzenes. Mēs sēžam blakus un mēs varam sabučoties, bet tikai es neesmu gejs, lesbieti. Ja? Tad šī sajūta nerad rodās no tā, ka mēs pieaugušie, mēs jau ar bērniem nerunājam šos jautājumus. Ja? Tā ir tā viena sadaļa, un tad ir otra, kad mums rodās šī seksuālā iekāra, un tiešām tā ir mūsu šī orientācija, jau ka mums šī seksuālajā ziņu līmenī, kas ir tas dzimums, kas mūs pievelk. Ja? Tas ir nedaudz tāds nošķirams, kas nav šīs sarunas, nereti jauniešiem rodas jautājumi. Arī mācību programmās, diemžēl, tas joprojām nav iekļauts tādā līmenī, kā vajadzētu, jo tas visu laiku tiek reducēts tikai uz seksualitāti, un līdz ko mēs runājam par dažādību tieši LGBT tādā jomā, mēs momentāli sākam runāt par seksu. Tas, protams, nav pareizi. Ir jārunā par dažādām ģimenēm un visu pārējo. Mācību programmā mums pagaidām nav ar ko lepoties, jo nav teksti par to, kad ir, vienzimuma ģimenes vai vēl kaut kas tādu teksta nav ne literatūrā, nekur, jo tur ir tradicionāls ģimenes, mamma, tētis, 2 bērni, suns, kaķis. Lielākā daļa Latvijas sabiedrības neierakstās zem šīs ideālās ģimenes, jo arī ģimene, kur ir šķīrušies vecāki, nav vairs šī ideālā ģimene. Bet es zinu ļoti daudz jauniešu, kur man šobrīd raksta, kuri ir pateikuši mammai, vismaz ieminējušies vispār par šādu domu vai es nezinu, pat mazu kaut kādu teikumu, kas varbūt tam nav saistīts, bet un ģimenes viņus vienkārši patriec no mājām, un tie bērni dzīvo, viņiem vairs nav mājas, gan 16 gados, kad vēl pat nav pilngadība, viņi dzīvo pie saviem draugiem, uz kaut kādiem koferiem, draugi viņus izmitina un tā tālāk, un tas gan ir šausmīgi, un šie jaunieši runā par pašnāvībām un nezin, ko darīt, jo šajos 15, 16 gados tu tikai apzinies sev kā personību, kā cilvēku, un tu nezini vispār, ko iesākt ar to visu. Tā ir, man liekas, tāda specifika tieši LGBT komunitā, ka mums katram ir kaut kāda izvēlētā ģimene, kas nav tava ģimene, jo tu vienmēr no sākuma uzticēsies citiem. Jo bieži vien tu nekad nevari zināt, vai tev izmetīs ārā no mājām, vai tev pieņems un tas viss. Un, tāpēc arī tie, kur ir izmesti, piemēram, ārā no mājām, viņiem ir tā, ka viņi sāk veidot šīs izvēlētās ģimenes, kur viņiem ir kaut kāda viena persona, ko viņš skatās, kā uz mātu vai tēvu mācās no viņa, piemēram. Un jāņem vērā, ka ir kaut kāds periods dzīvē, ka viss, kas ir savādāks, atšķirīgs, ir par iemeslu atstumšanai, izsmiešanai. Tas nav tikai seksualitātes jautājums.
Tas ir arī jautājums par attīstību, garīgās attīstības traucējumiem. Tas ir arī jautājums par nabadzību. Un tādēļ, man liekas, tā tēma iecietība viņai jābūt plašākai. Un ja mēs tiešām spēsim runāt par jebkuru veidu iecietību, tad tas mainīs attieksmi pret dažādāko, pret citādo. Un, teiksim, mazi dzirdēti stāsti, kur, teiksim, tiešām, diemžēl, kaut kādā ziņā, teiksim, kaut kādam homoseksuālam puisim, homoseksuālam meitenei būtu kaut kāds kašs izcēlies, viņi būtu cīnījušies pretī. Nu, bet tā kārtīgi cīnījušies pretī. Nu, ja tevi aizskar kaut kādā ziņā, tiešām tev personisku lietu, tu taču pastāv par viņu. Ja tu nepastāv, bet šķiet tikai, ka visi tevi respektēs, nu, diemžēl, tāda pasaule nav. Skumji, bet fakts, tāda pasaule, diemžēl, nav. Tā nav runa tikai par seksualitāti, par jebko. Es cīnījos ne tikai ar saviem vienaudžiem, bet arī ar skolas vadību, jo tādi skolēni kā es bieži vien tiek uzskatīti kā traucēklis skolai, ka es esmu problēma, nevis mobbings ir problēma. Un man bija jācīnās ar abām pusēm, un es biju vienkārši tā pa vidu tādam. Es tiku tam cauri, un tagad, kad es tur neesmu, tajā skolas vidē, es esmu daudz priecīgāks. Katru dienu gāju uz skolu, man likās, ka tā ir mana vaina. Es nezināju, kam uzticēties, man bija kauns par to stāstīt, ka es netieku ar savām situācijām galā. When I was in Russia, there was no opportunity to express any femininity in public. I've seen a lot of negative reaction of Russian people towards anything that is different. And for example, I can tell you about Russian streets that are simply dangerous for anyone who is behaving not according to social norms, who violate any traditional standard. Jau gadiem mani mūžīgi sajauc un sauc par zēnu vai par puisi, un es eju uz sieviešu tualeti, un uz mani atskatās, un man pat prasa, ko es te daru, un tad es savā tādā, ir jau bišķi tomēr balss sievišķīgi atbildi, hei, es zinu, ko es te daru, es tikai gribu pačurāt. Jā, un tas notiek ar diezgan tādu lielu regularitāti, un man dažreiz pat ir bail iet uz to tualeti, jo atkal uz mani skatīsies šķībi. Un esot Dānijā, es redzēju, ka vispār sabiedrība ir pilnīgi savādāka, un tur ir gan geji, gan lesbietes, un ir atļauta gan šī precēšanās, gan laulība. Un likās, wow, es zivs ūdenī, šī ir tā vide, kur beidzot mani saprot. Arī īstenībā tas man kaut kādā veidā iedeva to pašpārliecinātību, esot tur tajā vidē. Es jutos tāds, kad es varu, kad es esmu spēcīgs, ka šī ir mana vide, ka man vairs nav bail. Bija tad nāca studiju laiks, kas arī man bija Nīderlandē. Un tad es biju tādā ļoti foršā lakrosa komandā, kur arī kaut kā netīšām kaut kādā sarunā tas vienkārši tā kā parādījās, jā, ka man arī patīk meitenes. Tur visiem bija, jā, cool, jā, ne jau gluži aplausi, bet ļoti neitrāla sajūta. Man bija tāds, tas var būt tā. Pēc universitātes pārvācos uz Nīderlandi, kur darbojos kā brīvprātīgais organizācijā nelielā pilsētiņā. Un drīz vien uzsāku attiecības ar arī meiteni. Un arī cilvēki bija ļoti atvērti, saprotoši. Bijām 25 brīvprātīgi no dažādām Eiropas valstīm. Un nebija nekādas problēmas vai nosodījumus. Viss likās pilnīgi normāli un saprotoši. Nīderlandes kultūra arī atbalstīja iziešanu ārā un būšanu kopā ar savu cilvēku. Nedomāju par to, vai man slēpt savas jūtas, vai pieskaties, nepieskaties. Viss likās ļoti dabiski, normāli un nekad neaizdomājos, ka tas var būt savādāk vai nepareizi. Bet ir tā apziņa, ka latviešu sabiedrība nav tik liberāla, nav tik atvērta. Reizēm es pieķeru pie sev pie domas, ka vai es jūtos pietiekami ērti, lai turētu savu partneru roku vai nē. Ļoti daudz ir izbraukuši un ļoti daudz plāno izbraukt. Un tas ir pilnībā saprotami. Es absolūti nenosodu tādu rīcību. Un viens ir tas LGBT jautājums, bet pieļauju, ja mēs nevaram sakārtot to, tad ir droši vien ļoti daudz citas komunas, kas tiek aizskartas. Latvijā mums dzimstība nav tik augsta, un cilvēki brauc prom no Latvijas.
cilvēku un kvalitatīvu darbinieku trūkums ir daudzās organizācijās. Ir daļa no LGBT komunas, kas ir ļoti stipri un kas paši par sevi izcīnīsies un pastāvēs, bet ir daļa, kas negrib cīnīties. Viņi grib dzīvot, viņi grib iet uz darbu, viņi grib tādas pašas tiesības kā visiem, viņi nav karotāji. Latvia is a safer place than Russia, but it is one of the least safe places in the European Union. I still need to be very careful and hide myself when I'm on the street. I need to put a hat on, I need to cover myself with some coat. When you go out, you need to limit your colors, your style. Mēs esam izgājuši tajā laika posmā cauri, kad mēs tiešām visi laidām iekšā, un ka mēs pārdzīvojām, ka mums raudājām, ka mums likās, ka mēs esam vissliktākie. Bet tagad ar gadiem tu vienkārši saproti, mēs esam uzlikuši tādu filtru, un tu saproti, ko tu laidi, ko tu nelaidi, un mēs tiešām esam uzaudzējuši to biezo ādu, man liekas. Mēs saprotam, cik cilvēki īstenībā ir nelaimīgi tādā gadījumā. Ja viņš kaut ko tādu raksta, parasti jau, ja tu esi laimīgs, tu nekad nekomentēsi, tu nekad nekomentēsi, nerakstīsi, tu nekad negācies kaut kādas neizliks svešu cilvēku absolūti nezināmu. Kaut gan jā, Praids ir ļoti jautrs pasākums, kur tu vari izklaidēties. Tas priekš manis tas ir vairāk kā atskaites punkts. Arī tu vari redzēt, kāds ir sabiedrības viedoklis vispār kopumā pret LGBT. Un to arī ir interesanti katru gadu redzēt. Vai šogad kāds kaut ko dedzinās, kāds kaut ko metīs vai nē. Tas vienmēr ir aktuāls jautājums. Un labā ziņa tāda, ka paliek labāk. Accenture 2017. gadā bija pirmais lielais starptautiskais uzņēmums, kas gāja Baltika Pride'ā. Mēs gājām diezgan lielā sastāvā, 50 cilvēkiem arī ieskaitot mūsu vadītāju Latvijā. Šis mums ir ļoti liels pasākums un nopelns arī iekšēji sasniegums, jo tas ļoti skaidri parāda mūsu nostāju, mūsu atbalstu LGBT kopienai, ka mēs gribam, lai mūsu darbinieki jūtās ērti, lai viņi jūtās pieņemti, lai viņi jūtās priecīgi, lai viņiem nekas nav jāslēpj, kad viņi nāk uz darbu. Un arī kopumā, man liekas, sabiedrībai šis bija ļoti liels solis, jo jau nākošā gadā bija vairāk uzņēmumu, kas piedalījās. Drīz pēc atgriešanās no Nīderlandes uzreiz sāk strādāt Accenture. Protams, tu sākot darba gaitas jaunā uzņēmumā, tu neieeji telpā un nesaki, hei, esmu homoseksuāls, mani draudzene, mums patīk darīt šito un šito, kā jums dzīvē veicās. Protams, neviens to nedara. Paiet laiks, kamēr cilvēks iejūtās darbvidē, līdz es jūtos pietiekami ērti un droši, ka šie cilvēki ir saprotoši, pietiekami atvērti, kaut ko zināju no paša sākuma, bet man pašai šī apziņa, ka ir droši par to runāt. Un laika gaitā, nezinu kā un kad, arī sāku ielūgt savu draudzeni uz komandas pasākumiem. Vēsturiski skatoties, drag queen kustība droši vien nāk no teātriem, no grieķu teātra, varbūt kaut kā ļoti sen atpakaļ. Es noteikti nebiju dzimis, jūs arī nebijāt dzimuši. Tas nāk no tiem laikiem, kad sievietēm bija aizliegts spēlēt izrādēs, tāpēc sieviešu lomas atveidoja vīrieši. Latvijā drag queen kultūra pirmais tāds dokumentētais pasākums bija 1942. gadā. Tad bija viena no tādām varbūt pirmajām drag ballēm. Tika arestēti vairāk cilvēki, 2 tika sodīti ar nāvi. Tad 90. bija šovs Imanta Babīte, ja nemaldos. Savādi gan arī bija šovs, jā, Valters Kauzmalis diezgan bieži pārģērbās par sievieti. Izklausās redzēts.
Drag kings var būt jebkurš, bet pārsvarā tomēr tās ir sievietes, bet tas neizslēdz. Tās var būt arī transpersonas un nebināri cilvēki, un tātad cilvēki, kurš nevienam no dzimumiem pat neidentificējās, bet pārsvarā tomēr tās ir sievietes, un ar make-upa, apģērba, žestu, izturēšanās palīdzību tiek attēlots vīrietis, vīrišķība, vīrietība, un pārsvarā jau tas tiek arī tādā pārspīlētā veidā, ar tādu, vismaz mans tāds mērķis ir graut vai parādīt, kādi ir tie stereotipi sabiedrībā. Tos stereotipus jau vajag mazināt un jau tikt no viņiem vaļā. Bet tas ir arī kā mākslas veids, arī kā kaut kāda sava veida protesta veids, aktīvisms, un man noteikti tā ir liela daļa identitāte. Tas drag queen tēls, tev viņš nav obligāti jāsavēl kopā ar kaut kādiem dzimumu jautājumiem vai seksuālās orientācijas jautājumiem vai kaut kas tāds. Tas ir īstenībā, lai to vieglāk saprast, ir jāpaskatās katram uz sevi no malas. Mēs katrs no rīta uzliekam sev virsū kaut ko, kas liek mums justies labāk un pārliecinātāk par sevi, lai mēs ierodoties uz darbu. Mēs varam pildīt savus darba pienākumus. Mēs, principā, katrs to darām. Es nenosauktu to par kaut kādu masku, ko tu uzliec. Es vienkārši uzskatu to kā tādas ārienas papildināšanu, lai jūties pietiekami komfortabli, pārliecinoši vai arī iegūst tādu rezultātu, kādu tu vēlies iegūt. Ja minoritāšu cilvēki nejūtās, ka viņi ir ieintegrēti, viņi aizverās un no uzņēmuma viedokļa būtībā mēs viņus zaudējam. Daļēji vai pilnībā palielinās dažādas problēmas. Pirmkārt, viņu iesaiste, viņi netiecās uz karjeras izaugsmi, viņi netiecās darīt vairāk, jo viņiem ir šaubas. Un viņi baidās izpausties pilnībā. Cilvēks ir apspiests, cilvēkam visu laiku ir konflikts iekšējais ar to, kas viņi ir mājās, kas viņi ir darbā, kas viņi uz ielas. Tas rada vēl papildus fonu mentālām slimībām. If every person at work share their inner understanding of what's going on, be brave, be bold about it, then the outcome of the company will lead to more humane, more creative, more useful product. So I changed my clothing to unisex first and to feminine next. I understood that to express yourself socially is more than just wearing something. So I started to change my behavior, to change my voice, to use the preferred form of my name, to use the preferred pronoun. Patīkami, ka kompānija ir šāds politika un atbalsta šīs lietiņas. Tas noteikti sildas sirsniņi tāds jēji, man kompānija tiek par šā. Viņi atbalsta LGBT tiesības. Piemēram, darba vietā man sanāca, tas bija 2014. gads, šobrīd atceros. Bija viens puisis, foršs kolēģis, mēs ar viņu runājām par visu kaut ko, par makšķerēšanu, visu kaut ko. Tad es aizbraucu uz Kopenhāgenu, tas bija mans pirmais praids, kurā es piedalījos. Es gan stāvēju maliņā, jo es tur vēl bija tāds mazs sabijies cilvēciņš, man gan bija uzzīmēts tās varavīksnītes. Un tad es ieliku bildi Facebookā. Un es atbraucu pēc šī pasākuma atpakaļ. Un viņš man vairs nerunā. Un es viņam nepajautāju, vai tas ir tāpēc, bet kāds vēl cits iemesls. Mēs runājām par pakšķerēšanu, ar viņu dzērām alu. Un pēc tam vienkārši neko. Tā kā tas bija tāds bišķiņ tāds, tiešām tā var būt. Latvijā situācija patiesībā ir viena no vissliktākajām starp Eiropas Savienības dalībvalstīm, jo tiesiskā aizsardzība pie mums ir
ļoti, ļoti ierobežota. Tiesiskā regulējuma īsti nav viendzimumu pāriem. Tas, kas būtu jāizdara, būtu jāpieņem kopdzīves likums kā minimālā programma. Tas, kas šobrīd jau ir atvilknēs, ir diskutēts, ir bijusi mana balss iniciatīva, ir tiešām daudz cilvēku atbalsts šai idejai. Mēs tagad tātad vācam tos parakstus, jau atkal kuro reizi savācām tos 10 000 parakstus par to viendzimumu, jebkādu attiecību, jā, to kopdzīves kaut kādu legalizāciju. Un cilvēki atkal raksta, jā, būs diskusijas krustugunīs. Nu kādas tur krustugunis? Vienkārši viss ir skaidrs. Vajag atļaut, vienkārši saregulēt likumus un viss miers un Dievs. Es taču nevienam vīrietim nelieku precēties ar vīrieti. Es gribētu vienkārši, lai mums ļauj to darīt. Tā kā tas ir vienīgais, kas man tā... Mums nav nekādu īpašu tiesību attiecībā uz dzīves telpu. Mums nav nekādu tiesību attiecībā uz savstarpējo attiecību veidošanu. Un politika mums saka, viss, kas jums ir vajadzīgs, tas ir nokārtojams pie notāra. Tās ir kategoriskas muļķības. Notārs nevar noteikt pirmraidījuma tiesības attiecībā uz mantojumu. Notārs nevar nodrošināt vienādu nodokļu sistēmas attieksmi, kāda ir precētiem cilvēkiem, bet nav citiem cilvēkiem. Un notārs arī nevar noteikt, ka 2 vīriešiem vai 2 sievietēm ir tiesības precēties. Tas ir juridisks darījums, tas nav partnerattiecību jautājums. Mums ir jāatcerās tas Latvijas likumiskais rāmis, no kuras mēs nedrīkstam izkāpt. Ja? Mums ir jāatcerās, ka Latvijā gan cilvēki, kas veido politiku, gan cilvēki, kas ir politikā, gan ierēģi, gan skolotāji, gan vecāki ir tiešām daļa, kuri uzskata, ka runājot par homoseksualitātes jautājumiem, mēs nodaram kaut kādu šo morālo kaitējumu bērnam. Nejautājiet kādēļ, jo es to pat nesaprotu. Es biju jauniešu saimā, es biju tur prezidijā, un es izdomāju to, ka es gribu aiziet tieši tajā drag tēlā uz saimu, tāpēc, ka tā ir tā ēka, kur lemj tos visus likumus, un tas viss, kur viņi diskutē par manām tiesībām iespējams un tā. Un es gribēju uzvilkt to pašu pelēko uzvalku, kur vilka tie cilvēki, kas mēģina tās tiesības mums ierobežot. Un tas ir tāds, es nezinu, tā kā fashion statement, to, ka es varu arī tur būt tajā pašā vietā, kur kāds tur sēž. Tikai es esmu tas cilvēks, kuru neatbalsta šī valsts. Zinu cilvēks, kas cīnījās par tiesībām pirms manis. Es esmu nākamā paudze, kas to dara. Es jau diezgan agrā vecumā man bija tā doma, ka manai valstī īpaši neinteresē mana labklājība un manas intereses, kas ir ārkārtīgi žēl, jo es esmu pietiekami daudz investējis savā valstī. Es esmu 6 gadi korī, 6 gadi tautas dejās, esmu bijis 2 dziesmu svētkos, 1 deju svētkos. Es strādāju kā brīvprātīgais Rīga 2014. Esmu investējis savā valstī, savā valsts kultūrā, valsts tradīcijās. Un mana valsts nevar man vienkārši iedot tiesības precēties, kas ir. Es neprasu viņiem uzcelt man māju vai pili. Es prasu elementāras tiesības. Apprecēt cilvēku, kur es mīlu. Mani kaitina vispār šis jautājums. Man liekas, kāpēc mēs atšķiramies no citiem cilvēkiem, kāpēc mēs nevaram būvēt šo ģimeni, kāpēc mēs vispār, man kaitina, reāli, tiešām tas uzvār, man tas kaitina, mēs vienmēr izelpoju, vienkārši mums visu laiku ir kaut kas jāpierāda. Mēs nevaram apprecēties, mēs nevaram salauzties Latvijā. Mums ir jāmeklē, mums ir jāņem tulki. Tas viss ir tik nenormāli sarežģīti. Un tāpat atbraucot šeit uz mūsu mājām Latvijā, mēs neskaitamies nekas viens otram. Ja šis viss tiktu beidzot varbūt apstiprināts un sakārtots, kas būtu ne tikai mums, ja citiem liekas tas kaut kas arī vienkāršiem pāriem, tas ir nenormāli svarīgi. Tāpēc, kad, ja šāda situācijas dzīvē notiek, tad es zinu, ka tas tiks atrisināts, kā tas likumiskā ceļā pienākās. Un man gribās paņemt to roku un pacelt gaisā un pateikt, jā, tas ir mans vīrs.
Man tiešām vienkārši gribās to izdarīt, tāpēc, ka tu esi mans cilvēks, tu esi cilvēks, ko es tiešām mīlu, un es zinu, esmu 150% pārliecināts. Ne visiem tas ir pašsaprotami, kad ir vienalga, ar ko tu draudzējies un kas notiek tavā guļamistabā. Diemžēl lielai sabiedrības daļai tas ir gan izveikti galvenais temats, kas notiek tavā guļamistabā. Arī daudziem tiem pretiniekiem, viendzimumu savienību pretiniekiem ir jūs tur dariet savās guļamistabās, tikai nenāciet laukā. Come on, kādās guļamistabās? Viss jautājumi tiek nonivilēti līdz seksam un līdz tām ģenitālijām. Tas nav par to, tas ir par savienību, par attiecībām, par atbildību, par mīlestību. Tāpēc, manuprāt, pie mums vēl vajag šīs coming out sarunas, pateikt, jo tas vēl nav pašsaprotami. Man gan ir prieks, ka tās diskusijas tagad ir pie tiem ierakstiem dažādajiem. Ir liela daļa sabiedrības, kas riktīgi atbalsta. Ir ļoti, ļoti liels atbalsts, un tad tomēr pretī vēl ir tie, jūs nenormālie, brauciet uz savu Eiropu, ņemties. Bet no otras puses tas ir stulbi, ka gadiem ilgi tev ir jāskaidro to, ka es esmu normāls, es esmu pelnījis tiesības. Tā ir kā es būtu kaut kāds cipelnētietis, un man ir jāpaskaidro to, kas es esmu. Vienā brīdī tu sāc zaudēt to savu sajūtu, ka tu esi cilvēks. Un es atceros, ka bija vienmēr šie te, kā tad tev iet ar meitenēm? Visi šie tie vibes, tu redzi cilvēkam acīs, tu redzi tajā mīmikā, tu redzi tajā attieksmē par tevi. Un es, protams, tas nebija tas mirklis, kad es varbūt tā biju nogatavojies, kad es varu tagad iet un teikt visiem, kad esmu gejs. Kad es iznācu publiski no šī skapja, tā var teikt, tad, principā, man pašpārliecinātība uzauga vienkārši. Un šajā mirklī, ja kaut kāds cilvēks man kaut ko saka, mums uzreiz rodās diskusija, es nekad neļauju vairs sev kāpt uz galvas. Un es arī nolieku uzreiz hop, hop, hop. Man ir konkrēti argumenti, ding, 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 un beigās tas cilvēks pat atvainojās man. Vēsturnieki īpaši sagatavotā ekspozīcijā atgādina, ka vēl tikai pirms 23 gadiem homoseksuāļi Latvijā bija krimināli sodāmi noziedznieki ar slepenām tikšanās vietām un pastaigu maršrutiem. Nelaime Latvijā ir tāda, ka vēl joprojām uz vienas rokas pirkstiem ir saskaitāms sabiedrībā redzamo atklāto geju un lesbiešu skaits. Manā uztverē tās ir palikošas iedzimtas bailes no padomju laika, kad atklātība šajā jomā tiešām varēja ļoti slikti beigties. Cilvēki nonāca psihslimnīcās un citādi tika sodīti, un kā cilvēki jokojas, padomju savienībā seksa vispār nebija, kur nu vēl homoseksuāla seksa. Domāju, ka visam pamatā ir tas, kā tu pats par to runā. Jo, ja tu pats ej ļoti karēvīgi, vai tev ir pieņemams, ka es esmu tāds vai esmu savādāks, tu arī vari sagaidīt dažādu pretreakciju. Bet, ja tu pats neej ar to kā primāro šo savu seksuālo identitāti, bet tu ej kā personība, kurai ir citas šķautnes, kāpēc es vēlos ar tevi runāt? Tāpēc, ka tu man esi interesants, jo tu klausies to pašu mūziku, ko es. Atrodam šīs kopīgās lietas ar apkārtējiem, neejam tikai ar to, ka, lūk, mums nesakrīt identitātes, tāpēc tu nebūsi manējais, vai savukārt tev šķitīs, ka es neesmu tavējais. Nedalamies pēc šīm seksuālām orientācijām, tas ir absolūti absurdi. Lai arī šodien ļoti daudz kas ir mainījies un ir, protams, daudz plašākas iespējas, un šī tēma jebkurā gadījumā sabiedrībā vairs nav tādā līmenī, tik ļoti noklāta ar putekļiem un aizspriedumiem, un tas nav tāds tabū jautājums, tad jebkurā gadījumā es domāju, ka ļoti bieži tieši pāri cieši no tā, ka iespējams, ka viens varbūt ir, ir gatavs par to runāt un vispār dzīvot ļoti tādu atklātu dzīvi, un savukārt šis otrs dzīvesbiedrs vai dzīvesbiedri attiecīgi nevēlas to darīt. Un tiešām arī no tādas personiskās pieredzes pazīstot cilvēkus un pārus, tad bieži tā ir problēma. Reku mēs šajā grupiņā par šo homoseksuālismu runāsim. Ar to grupiņu mēs nerunāsim. Un tā grupiņa arī nerunā, jo viņai šķiet, ka par homoseksuālismu nevajag runāt. Un tā katra grupiņa sēž savā saliņā un viena ar otru nerunā vispār. Bet varbūt kaut kad sanāk un kopā parunājam par to, kas tad īsti jums tur notiek. Bet, diemžēl, jūtas un negribās iet un runāt. Viena lieta, ko es ievēroju esošajos internacionālos pasākumos, jauniešu apmaiņās, ka mēs un viņi, ka nav šis, mēs esam visi kopā, es viena sabiedrība. Ja mēs esam dažādi, ir geji, lesbietes, queer cilvēki, trans cilvēki, straight cilvēki, ir dažādi veidi cilvēki, un vienkārši, ka nav šī sapratne par intersekcionalitāti, kad mēs esam dažādi un vajadzētu visiem par vienu otru grupēties neatkarīgi no dažādībām.
Un tas man šķiet, ka tas trūkst ne tikai Latvijas sabiedrībā, bet vispārīgi. Grupu ir ļoti daudz un ļoti dažādas. Tas nav tikai seksuāla orientācija, tas ir dzimums, tas ir reliģija, ticības un fiziskā ķermeņa formas un garīgā veselība un tādā garā. Tas nav vajadzīgs. Man liekas, ka laiki ir mainījušies un sen ir pagājis jau kāds vergu laiks un sabiedrības domāšana attīstās. Mums katram pienāks vieta šajā pasaulē un vienādas tiesības. Tās rūpības runāšanas jau, man liekas, nekur nebeigsies. Viņš jau vienmēr būs un varbūt vienkārši to vajadzētu mazāk. Un tas, lai sabiedrība mūsu mainītos, ir jāsāk ar sevi. Tas ir sāpīgi un tas ir nepatīkami, bet ir svarīgi apzināties, cik ļoti tam nav svara. Neļaut tam mainīt sevi, neļaut tam mainīt tavus sapņus, tavus mērķus. Vispār šī emocionālā vardarbība, tā ir, manuprāt, visnežēlīgākā, kas var būt, jo tev iesit, tas sadzīst, bet sirds nekad nesadzīs. Nevajag ņemt pierēli visus tos, kuri saka, ka no tevis nekas nesanāks, ar tevi kaut kas nav kārtībā, jo tie, kuri komentē, tie nekad nav darītāji. Man liekas, mēs visi varam vienkārši ļoti normāli sadzīvot savā starpā, vienkārši novērtēt viens otru par to, kas mēs esam. Manuprāt, vissvarīgākais, ko darīt cilvēkam ar cilvēku, vai ģimenei, vai ārpus, ir runāt. Man liekas, vispār dzīves mērķis ir būt laimīgam. Par savu laulātu draugu. Dieva svēto bauslību. Saskaņā ar Dieva svēto bauslību. Šis ir mans svinīgs solījums. Man šķiet, ka tajā brīdī, kad cilvēks kļūst tik stiprs, ka viņš var dzīvot ar to, kas viņš ir, tad man liekas, ka tā ir tāda, tas ir tā kā tiešām ievilkt tādu svaiga gaisa malku un tiešām būt brīvs. Ja tu man precēsi? Jā? Jā. Nopietni.